26. kārta un kārtas centrālā spēle starp abām līdervienībām RFS RTU stadionā uzņem Riga futbola klubu. Nepārliecinoši pirmie pieskārieni viņam virsīgā. Kamešs skrien pa kreiso malu, jā, jo aizskavējies uzbrukumā ir Savaļnieks. Kamešs jau soda laukumā, Aslēņs Vladimirs Kamešs situja stūrī. Nu viens pats, jā, Vitālijs Egudinskis rāda, kur bija palīgi. Kamešs neprecīzi, Šimkovičam arī sitien pozīcija var sanākt, ne tomēr atdot pa labi. Viņš ir Šaričam, Šarič Savaļniekam, Savaļnieks garvārtiem piespēlē, un kurš tagad sitīs pie tālā stāba? Tās ir Vārslavāns, vēlreiz Vārslavāns, un nav. Divatā nosedze Vārslavānu izklapienā Vladislavs Fjodorovs. Un Vārslavāns gatavos centriem, vai tomēr saspēle ar Šariču, Zuzins pie vārtiem sitīs tālajā stūrī, Zuzins netrāpā. Nu, izskatījās, ja būtu trāpējis Zuzins, tad tu Roberts Ozols nebūtu glābējis šajā epizodē. Futbola turnīros, protams, mačā pret Glasgow Celtic, kaut kas tam līdzīgs, varbūt līdzīgi. Tagad jūtas spēlētāji, kuri piedalījās tajā mačā, Zuzins soda laukumā garvārtiem piespēles tukšu stūri, Vārslavāns atkal iesit! Vārslavānam vēl labāka iespēja, jo... Kololo atbrīvojās no Solovja un Kololo sitiens tuvajās stūrī. Ikstens izglēb vēl viens sitiens uzreiz seko Vladislavs Fjodorovs pāri vārtiem. Un tas arī viss pirmajā puslaikā. Šī Riga FC pārstāvi stāv zem koka paslēpušies vēro maču. Bet es sodu laukumā Jānis Sikaunieks vienā pieskārienā centās raidīt bumbu vārtos. Jānim Ikauniekam labākā iespēja gūt vārds. Viņu labi nospēlē Renārs Vārslavāns. Zuzins, Ikaunieks skrien jau soda laukumā. Arturs Zuzins pats pagaidām. Šimkovičs, Ikaunieks gatavo sitienu. Jānis Ikaunieks atvairo Ozols un pēc tam bumbu nosēc. Palīdz aizsargs, protams, šeit glābt. Vai būs vēl viena maiņa Riga FC? Viktors Mons pagaidām iztiek bez. Izmaiņam Rikošets un vārti! Tomas Šimkovičs, bet Rikošets ļoti sāpīgs, tāpēc redzēsim, kam beigās šos vārdus ieskaitīs. Laimīgi vārti, Riga turējās un beigās šādā veidā tiek ielaist vārti. Viņa vietā 32. Ikaunieks, labi nomet bumbu, Ikaunieks pārisit Zuzins. Šimkovičs. Zuzins labā ātras saspēle gar vārtiem. Tagad atkal Ikaunieks Vārslavāns un neviens ne otrs neiesīt. Vai Riga dosies pretizbrukumā? Nē, nesanāk. Stuglis skrien uzbrukumā Riga FC. Retais uzbrukums otrajā puslaikā. Stuglis soda laukumā sitiens Ikstens atvairā. Kas par ātru pārēju. Riga komandā un centraizdargs Elvis Stuglis, Šimkovičs. RFS kapteinis te viņu spiež un izskatās, ka beigās ir noteikumi pārkāpums fiksēt. Šimkovičs spēcīgi, atkal Rikošets un atkal savos. Atkal no Rīgas spēlētāja bumba nokļūst vārtos. Šoreiz no Vladislava Fjodorova. Vai viņš ir? Vārtu autors. Spēles 83. minūtē. Ir gatavi uzvarēt. Laguns, Šimkovičs. Šimkovičs krīt soda laukumā un 11 metru soda stiens. Antonijs Černomordijs pārkāp noteikumus. Ikaunieks. Ļoti grib viņš gūt vārtus un arī Gustičs vārtus 3-0. Jānis Ikaunieks pieliek punktu Rīgas derbijiem 2020. gadā. Un jāatbilst, ka visos trīs derbijos šajā sezonā RFS ir gūsa vārds otrā puslaika kompensācijas laikā. Pirmajā mačā tas nepalīdzēja, otrajā bija otrie vārti 2-0, tagad trešie 3-0.